Labdien! Lančmaņa kungs, kā jūs raksturotu, cik nozīmīga šī diena ir Latvijai? Nu, neapšaubām. Tas ir kaut kāds pavērsiena punkts un dabīgi ir tāpat kā viss jūtu milzu atvieglojumu. Un ne jau tikai kā tāds baismīgs simbols, viņš arī šis lielais obelisks man izsparoja kaut kādu ārkārtīgi negatīvu dvesmu. Es vienmēr centos braucot garām uz viņu neskatīties. Viņš vienmēr tā pret saulē kā tāds melns, briesmīgs pirksts slējās debesīs. Bet lieta jau ir tāda, es viņu uzlūkoju ne tikai kā tādu simbolu, nomācošu simbolu, jo man, pie maniem gadiem, jau ir ko atcerēties par to viņa apzīmējumu, kāds bija atbrīvošanas piemineklis. Man liekas, ka pietiekoši nav uzsvērts tas, kā tad notika šī atbrīvošana un kāda arī bija atbrīvotāja attieksme pret vietējiem cilvēkiem. Man tiesa bija tikai nedaudz vairāk pa trim gadiņiem, kad tas notika, bet es ļoti labi atceros pirmos pēckara gadus. Un pats galvenais atceros to ļoti dīvaino uzstādījumu, kāds bija šiem atbrīvotājiem. Jo viņi nenāca, it kā visi atbrīvot padomi Latviju no fašistiem. Nē, viņi nāca tā, kā viņi būs ienākuši Vācijā. Es ļoti labi atceros, vēl tūlīt pēc kara, būtībā gan zaudāti, gan vispār krievi, katru pieklājīgi ģēptu sievietu sauc par ņemku vai fašistku. Un es jau biju pieredzis pie tā, ka daudz gadu laikā krievu bērni man apzīmē šādi Fritz, Gans un fašists. Tātad Fritzis, Hans un fašists. Tas bija tas ļoti nomācošais, ka šie cilvēki jūtās kā iekarotā teritorijā. Piemēram, es ar šausmām iedomājos, kā gāja manas sievas vecākiem. Pie viņiem piezana pie durvīm, viņi dzīvoja Čekuru kalnā. Ienāk padomu oficiers, apsēžas uz savu čemodāniņu un neiet ārā. Viņš negāja ārā. Protams, viņi aizgāja sūdēties uz komandatūru, viņiem ierādīja vien citu dzīvokli kaut kur projām, un pēc tam viņi savu dzīvokli tā arī pazaudēja. Tā kā tas notiek ārkārtīgi nedraudzīgā dvesmā. Tad kāda runa tur par atbrīvotājiem, ja viņi rīkojās tiešām kā iekarotā teritorijā, bet mēs jau tagad arī redzam, ka tas tādēļ bija pilnīgi simetriski tam, kas tagad notiek Ukrainā. Arī runa par atbrīvošanu, kas notiek absolūti šādā okupantu mežonības un cietsirdības formā. Es patiešām arī klausījos, to, ko teica Valsmanu Daroņeni, man viņai jāpiekrīt, ka arī bez šī kara Ukrainā mēs daudzas lietas nebūtu tikās ieraudzījuši. Mēs nebūtu arī vienkārši sadūšojušies iznīcināt šo piemineklu, šo simbolu. Tas tā ir, ka notikumi tieši pēdējā pusgada notikumi beidzot ir parādījuši, ka tas, pa ko mēs tā jūsiem bija pieraduši šausmināties, ļaunumu impēriju ar to saprotot padomi, impērija. Jā, tagad ir pavisam mierīgi pārslīdējis otrā ļaunuma impērijā, šajā krieviskajā, kur neko neatšķirās no pirmās. Un patiešām Latvijai ir jāmācās tas. Un arī tā kā teica Vasmans Daroņien, jā, nedrīkst atkārtoties 40. Gads, un nejauna, protams, tīri konkrētā nozīmē skaidrs, mēs esam NATO paspārnē un militārās ņā viss ir labi, bet arī tīri garīgi to apzināties, ka mums nav jāpakļaujās, un pirmkārt nav jāpakļaujās ideoloģiski un garīgi, nav jāpakļaujās spiedienām, ir jāiztur sava principālā nostāja, un ir jāvēršās pret visu, ko mēs vai apziņā vai zemapziņā jūtam kā noziedzīgi ļaunu un antihumānu. Un tur latviešiem ir daudz jāmācās, jo tiešām ir iekšā cilvēkiem kaut kādi vēlēšanās samierināties un būt civilizētiem laipniem un tā tālāk. Tagad tas tā nav. Pasaule, diemžēl, jau ir iegājis trešā pasaules kara stādijā. Un tagad tas, kas nu pat notika, ir maza sastāvdaļa no tiem, pozitīviem soļiem, lai vienkārši to apjēgt un uzkārtam stātos pretī. Tas ir skaidrs, ka ja netiks uzveikt šī otrā ļaunuma impērija, tad visu pasauli gaida. Ļoti smagi laiki. Lansmaņa kungs, es nevaru jums arī nepavaicāt, jo ir zināms, ka no šī objekta paliekām pāri nekas nepaliks, tas viss tiks sadrupināts, jo ir šis atzinums, ka šeit nekādas mākslinieckās vērtības nav. Izskan arī viedokļi, protams, no cilvēkiem, kas saka, ka viņi šajā visā saskatīja kādu mākslinieckos vērtību. Kāds ir tas jūsu redzējums?
domāju, ka šajā gadījumā tas bija pareizi. Un arī vienmēr ar māksliniecisko vērtību aizklāt lietas, kas ir ideoloģiski pilnīgi nepieņemams. Nu, teiksim, ja būtu uzbūvēts piemērklis sātenam, nu, tad vienalga, vai viņa būtu izveidojis visģenālākais skulptors, nu, mēs negribētu viņu redzēt. Mums pienākums būtu viņu iznīcināt. Un es domāju, ka šis ir apmēram līdzīgs gadījums, un mums nevajadzētu tagad domāt, jā, vai no mākslinieks tur bija uztaisījis labāk vai sliktāk. Viņam bija jāpazūd, viņš ir pazudis, jā, un es arī ar saviņojumu, jā, skatījos to brīdi, kad viņš sabruka. Paldies jums par šo vērtējumu. Sazinājāmies ar Imantu Lancmanu, mākslas vēsturnieku, ilgadēju Rundāles pils.